Nodevība vai meli? Ar tik skarbiem un reizē krašņiem epitetiem apmainījušies Rīgas domas koalīcijas partneri. Mārtiņam Staķim paziņojot par apņemšanos pamest mēra amatu, Staķis pārmet partneriem atkāpšanos no godīgas pārvaldības principiem. Viņam savukārt aizrada argumentu trūkumu, kritizējot satiksmes jomas pārraudzību. Kā ir vērtējamas politiskās pārbīdes Rīgas domē un kā tas var ietekmēt norises valdībā, kur jau ilgāku laiku arī nevirzās jautājums par koalīcijas paplašināšanu, šorīt par to iztaujāsim politologu Filipu Rajevski. Labrīt! Labrīt! Pašparakstīti komandējumi, sadārdzināts asfalts, draudi partneriem, bērnišķīgu uzvedību. Mēs esam gan dažādus faktu vijumus, gan interpretācijas, gan tiešām epitetus dzirdējuši tēlājums pēdējā laikā. Kamdēļ tik grūta sadzīvošana izrādījās šai sākotnēji ļoti cerīgajai pārmaiņu koalīcijai, kā tas bija definēts? Parasti jau, kas tad traucē? Slava, vara, nauda. Tās ir trīs lietas, kas vienmēr traucē šādās situācijās cilvēkiem vienoties. Jo, patiesībā sakot, nav jau liela pamata, lai viņi šķirtos. Tāda objektīva pamata. Un tas, protams, ka politikā ir kašķi, politikā ir konflikti, bet es domāju, ka šīs ir vairāk emocijas, bet emocijas jau ir politikas neatņemama sastāvdaļa. Un šajā gadījumā izskatās, ka tomēr vienoties nevar. Un katram liekas, tā problēma ir tāda, ka katram liekas, ka tās pārmaiņas, ko viņi izdarīs šajā sadarbībā, uzlabos viņa individuālo situāciju. Tad paskatīsimies, kurš būs lielākais ieguvējs no šīm pārmaiņām. Slava, vara, nauda vai kādam no šiem trim ir lielāks svars jūsu skatījumā šajā gadījumā? Te ir jāatcerās, ka lielākā saimnieciskā vienība šai valsti ir Rīga. Tie ir vairāk kā miljards eiro, kas tiek sadalīti katru gadu. Un tās ir vienkārši astronomiskas summas. Plus tā lielā atšķirība, kāpēc Rīga atšķirās, piemēram, no valsts, ir tas, ka Rīgas domas deputāti ir daudz tuvāk nekā, piemēram, saimnes deputātei naudai un naudas pārvaldībai un darījumu pārvaldībai, ko slēdz Rīgas doma. Līdz ar to tas arī ļoti visus arī kairina. Bet vai pašlaik tieši mēs varam runāt par krīzi Rīgas domē, tieši pēc Staķa paziņojuma? Es domāju, kas izmainījās attiecībā pret vakardienu, jo līdz tam jau tomēr tā berze un rīvēšanās bija iepriekš sākusies. Tagad Staķis amatā arī tomēr paliek. It kā līdz 12. jūlijam, kad regulārās domas sēdes ir sēde plānot, ja nekas cits nemainās. Vai tas paziņojums kaut ko pārlauza? Jā, es domāju, tomēr mēra paziņojums, ka viņš demisionē, tas pārlauž tas, ka vai 12. Vai ātrāk, jo tur ir, saprot, dažādas versijas, bet jebkurā gadījumā tas ir tāds jau formāls stāsts. Man neliekās, ka tagad varētu notikt, ka līdz 12. Datumam pēkšņi mērs atsauc savu demisijas paziņojumu. Bet juridiski viņš nav saistīts, viņš teorētiski. Protams, kāds izskatītos cits stāsts. Jā, es neņemšos viesu par juridiskajiem aspektiem, bet izskatītos tas gaužām jocīgi, ja viņi šādā veidā pēc šādas apmainīšanās ar preses konferences pārmetumiem, jo vakar bija divas preses konferences, bija gan Staķa preses konferences, gan jaunās koalīcijas kodola preses konferences, un ka šādā situācijā viņi atgrieztos tas bija tāds drusku saspringums, un tagad mēs atkal strādāsim, kā bija. Es neticu tam, es domāju, tā ir krīze, un mēs varam runāt par to, ka notiks kaut kādas pārmaiņas gan komiteju vadībā, gan kopumā koalīcijā. Jūsuprāt, šīs Rīgas domas peripetijas vai tā teikt, kā es tam visam tiešām aug no iespējamiem pārkāpumiem šajā satiksmes jomā vai varbūt tam ir vēl dziļāka zemūdens akmeņa meklējuma? Es domāju, ka politiskie spēki Rīgā sāk domāt par nākošajām savām vēlēšanām. Tad Rīgā ievēlētiem bija fantastiski iespēja strādāt 5 gadus. Un viņi vēl ir 2 gadi palikuši. Un sāk skatīties tādus kā starprezultātus, ko kurš ir padarījis un kā tas tiek vērtēts no vēlētājas skatu punkta. Un es domāju, izejot no šī, arī notiek šie vieni griež lentītes, citi negriež lentītes un nesaprot, kāpēc viņi netiek pie lentīšu griešanas. Ja mēs tā paskatāmies objektīvi, kas ir svarīgs Rīgas domas deputātam, jebkuram? Pārgriezt lentīti, pateikt, es izdarīju to rīdzinieku labā. Un ja viņš to nevar pateikt, viņam ir šausmīgi grūti iet uz vēlēšanām. Un es domāju, ka šis ir viens no tādiem momentiem, tas tā ir tā slava, ja mēs runājam no schēmas. Slava vienam ir lielāka slava, otram mazāka slava, un tas, kuram mazāk, tas sāk uztraukties un palikt greizsirdīgs, kāpēc man nav tās slavas un kaut kas jāmaina.
tādā situācijā. Vilnis Ķirsis, mēs šorīt sazvanījāmies, mums tomēr sacīja, kas interesanti, ka esošās četras koalīcijas partijas tomēr būtu tas ideālais, labākais modelis, ja vien nu, viņi paliek pie tā izlīguma. Droši vien nav jautājums par to, kas Taķis ņem atpakaļ savu paziņojumu, bet nu, viņi arī sagaida, ka progresīvie, ka lielākā frakcija, kur šo faktu neviens viņiem nesot atņēmis, nāk klajā arī ar savu jauno mēra kandidātu. Kā izskatās, vai tad tiešām tur var iznākt, ka arī progresīvie ir daļa no šīs jaunās topošās iespējams koalīcijas? Jā, es domāju, ka tas ir iespējams. Tas ir iespējams absolūti, jo jāatceras, ka neskatoties ne uz ko, bet Staļķis tika definēts pēdējā laikā kā bezpartiskais mērs. Un šī definīcija vienā mirklī viņa ir izdevīga ļoti politiska, ka tu vari pateikt, es esmu bezpartiskais, es tagad tā teikt, darbošu tikai rīznieku labā un tikai rīznieku interesēs, ne savas partijas interesēs. Bet tad, kad notiek šādas politiskās peripētijas, tad mirklī tas ir šausmīgi neizdevīgi, jo tev jau vajag to partiju aiz muguras, tev vajag to balso apjomu, kur saka, tas ir mūsu mērs un pa viņu mēs cīnīsimies līdz pēdējam. Un šajā gadījumā izskatās, ka tas, kas varētu notikt, ka progresīvie pasaka, ok, nu, bezpartiskais mērs ir kritis, nu, tad taisīsim partijisko mēru. Tikai viņiem pirms tam ir tur bezmaz jāatjaunojas, jāatsauc smelīgās ziņas, kā Ķirsis sacīja, un ja to neizdara, tad tā nekādā. Jūs jau zināt, dažādi jau var atsaukt, var jau arī atsaukt, no tā kaut kur zem deķīšu un privātās sarunās atvainoties, jo es domāju, ka interese viņus saglabāt koalīcijā arī ir šim kodolam, kas vakar tika nodemonstrēts un nodefinēts, viņiem ir interese, ja mēs paskatāmies objektīvi, jo ir iestrādāts attiecības, viens zina otras tiķus, niķus, un es domāju, praktiski politika labi saprot, ka nevienmēr jauns ir labāks par vecot. Tur jau arī īpaši daudz tāda plaša variācija nav. Nacionāla apvienība vakar paziņoja ar saskaņas atvainojas nestrādās kopā. Nu, tur ir brīvie radikāļi, tur ir gods kalpot Rīgai vēl arī. Tā kā tur ir varianti, bet vienalga es jums piekritīšu šajā situācijā, ka viņiem varētu būt tā lielākā interese saglabāt esošo koalīciju. Bet ārkārtas vēlēšanām arī līdz ar to nav doma. Ārkārtas vēlēšanas vispār es vienkārši ļoti brīnos par šo tēzi par ārkārtas vēlēšanām, jo nu, taču visi labi sēž, algas ir paceltas tās algas, starp citu, ir izveidoti komiteju vadītāji vietnieki amati apmaksāti, kas ir šīs domas inovācija. Tā kā visi labi, un kāpēc jūs domājat, lai kāds gribētu divu gadu ātrāk pirms termiņa pārtraukt šo labo situāciju? Rīgas domas peripetijas. Vai un kādā veidā tās varētu atbalsoties valdībā? Nav atbalsojušās nekad. Nekad tas nav bijis. Šoreiz arī tā nebūs? Nu, vienmēr varbūt pirmā reize, bet es īsti, es saprotu, tas varētu atbalsoties, ja valdība būtu stabilas, tur būtu kaut kāds iestrādāts attiecības, tas mehānisms strādāt, un tad būtu vienā mirklī, nu, piemēram, ja progresīvie būtu valdībā, tur būtu viss stingri, viss strādā, viss apmierināt, un tajā mirklī ir tas jautājums, nu, pagaidiet, nu, kāpēc mēs te strādājam tā, un jūs te šādi, nu, varbūt iejaucieties, bet šobrīd nevar teikt, ka valdība ir situācijā, un ka premjers ir tādā situācijā, ka viņam ir tāda politiskā jauda, lai viņš ne tikai risinātu savas problēmas, bet arī vēl risinātu domas problēmas, kas ir tālu no premjera pēc būtības. Bet nu, tā paplašinātā vai nezinu, alternatīvā koalīcija valsts valdības līmenī mums līdz rudenim varētu būt? Vai mēs varam kaut ko spriest dzīlēt vispār, vai kas būs izšķirīgie pagrieziena punkti pēc šīm tāda murmulēšanas tāda perioda, kad visu laiku it kā runā, daži nerunā, daži par to pašu runā un visi it kā iet, nekas nemainās. Es domāju, ka tas rudens ļoti spiež, jo rudens ir budžeta laiks un tagad var mierīgi turpināt šo, nu, tādu pozicionālo cīņu, ja mēs skatāmies visu laiku pa Ukrainu, runā, ka ir pozicionāla cīņa kaut kāda, tad arī šeit pozicionāla cīņa, viņi runā un nekas nenotiek, ne pa labu, ne pa kreisi, kaut, nu, nav nekāda, bet nu, arī ir atvaļinājuma laiks un parlamentam ir brīvlaiks. Uz augustu, es domāju, tur varētu gaidīt kaut kādu kustību, jo jebkurš premjers domā par budžetu, jo budžets ir tas uz kā bāzējās valdība, jo ja budžeti nevar pieņemt, tad valdība krīt. Un tas ir tas, par ko premjeram jārūpējās. Palīdz augustam, nebūs pirmā diena pēc prezidenta inaugurācijas uzreiz kaut kas, tā, tas nebūtu kritērijs. Grūti pateikt, bet es tā kā domāju, ka nē. Paldies par ekspertīzi šorīt un jauku dienu. Paldies jums. Paldies. Filips Rajevskis, politologs pie mums šeit vērtējot gan Rīgas domes norises, kur Rīgas mērs Mārtiņš Taķis paziņojas par nodomu atkāpties, gan arī par valdības koalīcijā. Iespējamajam.